Hello! Jā. Nu, kā tu kafiju gribi? Точно rododendri. Viņi visi, jā, mēs visi gājām, jā, uz Jāņiem, mēs bijām, tad viņi jau noziedēja. Mēs noziedēja visi smuki. Jā, viņi jau netika, jau praktiski noziedēja. Akocītiem parādīšu, ka es staigāju ar svešu suni. Tas ļupā. Nu, vajadzēja, jā, bet domāju, ka mēs vajag. Jā, domāju, ka mēs tikai līdz upei, ja te redz. Jā. Es domāju, ka tā nav liela problēma. Gan? Ik mājā. Viņi daudzās tagad arī. Viņš tā arī domā, ka viņi tad viņi daudzās. Jūs taču iet staigā. Ļaunā vecina. Tas neko neaizies. Nu, ejam meklēsim, kur saimnieku sunim. Es ir tāds, ka karājās kaut Ā, jā. bumerangs salocījies. Ir gan. Zaļais. Vat redzi, man ir tāda doma, ka tie laši, ne, bet tie tur, es domāju, ka viņi nelabprāt pa šito krikumu. Gan izfilmē vienkārši. Sasit. Es biju gaidījis viņš pa priekšu. Es arī domāju, ka viņš pa priekšu rauga, bet viņš kaut kā Bijās un viņu paralizēja. Vajadzēja uztaurēt. Tur viņš, bļaļ, izskatījās, ka viņš tā arī stāvēt, kamēr viņam neuzsistu, bļaļ, pa žoku. Spalvas būtu. Es domāju, ka tās spalvas te tāpat var salasīt. Gana daudz, pa visiem kaktiem. Izstaigāja mežu, neko neredzēju. Es neskatījos spalvas. Nepaitas, drusku. Drusku, jā. Šušuķa manā šašlīka. Šitā es atbrīvošos no sievas. Nicky, you made the thing, it's going to have to be quick. He's got flexothane trousers on, and so I don't think he's going to last very long. Galvu vēl stāv. Rumpis. Well, I have to say, that's suitably macabre. Galvu nokrīt. Āmen.